14. aprīlis 2018. gads. Šodien būtībā divi uzdevumi – pārbaudīt elektroniku jaunā ūsiņa tips raķetēm, kuras nākotnē mēs mēģināsim startēt no stratosfēras. Tiks pārbaudīts, vai elektronika spēj strādāt arī pie ļoti lieliem ātrumiem. Raķetes ir salīdzinoši mazas, bet ļoti jaudīgas. Tādēļ mēs šodien mēģināsim atdzesēt raķetes. Tad mēs taisīsim eksperimentu ar degļa atdzesēšanu un arī jaunās elektronikas testus. Tas ir īsumā viss. Skatīsimies, kas notiks tālāk. Kas te ar sauso ledu, ar kuru mēs atvērsim minēju? Abas lidmašīnas iet uz norsešanos, sveicam gatavi. 5 minūšu gatavību. Tikko saņēmām uzdevumu no galvenā inženiera. Mēs ar Gunāru, kur Gunārs jau skrien, mēs brauksim uz to vietu, kur raķete tieši varētu nosaisties. Uzdevumu sapratu, dodamies, vai varat iedot koordinātus, kur raķete varētu nosaisties? Tā, mēs esam tikko ielikuši sasaldēt dzinēju pirmo reizi. Skatīsimies, kas no tā viss sanāks. Cik viņš ilgi saldējās? Viņš saldējās kādu stundu, mīnus 8 grādos. Kāda jums ir gatavība ar Doppler? Ir gatavs. Tā, ir deglis ievietots. Slēdzam iekšā. Vasens komandas signāls ir. Ok, sapratām. Sākam aktivizēt raķetu. Raķeta ir gatava startam, tūlīt ejam startēt. Saņēmām tikko ziņu, ka raķeta ir gatava startam. Mēs no šajienas redzam, ir pamests arī starta laukums. Jā, cel augšā, bet vēl nespiedrēks. Tā, raķeta startē uz 5, 4, 3, 2, 1, starts! Tāpēc gaisā, kurš var ieraudzīt displeti. Kurš var ieraudzīt displeti, sarkans displeti, maziņš. Tīdzīm izdevās ieraksts. Pazuda signāls, bet ir atjaunojies. Displeti ir ierakstīts, viss kārtībā, es vēl joprojām rakstu. Laik vēl ir 600 metri augstumu. Raķeta krīt ar izpletni. Redzam, atkal varam sekot līdzi, re, kur 800. Metra attālumā no mūsu raķeta un tojās, strauji tojās mums. Raķeta ir uz zemes. Nu, uzliksim mazu sporta režīmu, tad rekur sekosim līdzi, rekur mums visu rāda. 171 metrs, 100 metri, te pat kaut kur jābūt. Tā ir, viss kārtībā. Dabējām raķeti. Tā, mēs tikko palaidām pirmo dzinēju, kas ir sasaldēts līdz gandrīz mīnus 80 grādiem. Protams, viņš drusku uzsila, bet vienalga viņš bija ļoti, ļoti augsts. Šis tests pierāda, ka mēs varam mierīgi palaist dzinēju arī tad, kad viņš ir lielā augstumā un augstumā. Ļoti labi, viss izdevās. Smaržo pēc īsta kosmosa. Un atkal kopā ar ūsiņu mēs. Viņš mūsu sirdīs prieku sēs. Super, cik labais. Ūsiņš 2.